Vienotības bijušais biroja vadītājs Normunds Orleāns stāsta, ka aploksņu algas maksātas viņam un vēl vismaz 10 citiem partijas biroja darbiniekiem. Šāda prakse sākusies ap 2017. Gadu, kad partija bija nonākusi finansiālās grūtībās. Taču rezultāti nav sekojuši. Telefona sarunā norāda viņa juridiskais pārstāvis. Ir bijusi vesela virkne rakstveidā sniegt informāciju sākotnē Krišānim Kariņam, jo nu, viņš tomēr ir jaunās vienotības vadītājs, viņš mūsu vārdos ir solījis vairākas reizes to atrisināt. Nekas nav noticis, tad ir saruns ar Ašarādem, kad arī viss tiks atrisināts, bet nu, ko nozīmē atrisināts, nu, tas vienkārši tiek vilkts garumā. Laikā, kad pēc Orleāna sacītā vienotības birojā maksātas aploksņu algas, partijas ģenerālsekretārs bija Artis Kampars. Vai maksājāt vai nemaksājāt tur aploksņu algas? Nu, protams, ka nē. Nu, tas ir pilnīgs muļķības. Tā kā, tad, nu, ja šādi pieņēmumi neatdos patiesībā. Ir noticis tiešām skaļš un kaut kādā ziņā iespējams politiski motivēts reputācijas liels uzbrukums vienotībai, un es domāju, ka šodien arī valde ir lēmus par to, ka vērsīsies tiesībā aizsardzības iestādēs pret šo personu. Saeimas opozīcijas frakcija apvienotais saraksts saistībā ar izskanējušo informāciju pieprasījusi finanšu ministru Arvilu Ašarādeni, kurš arī ir partijas vienotība vadītājs demisiju, tomēr jaunās vienotības koalīcijas partneri ZZS un progresīvie pirms tālākiem soļiem apņēmušies sagaidīt secinājumus no izmeklējošajām iestādēm. Politologa Jāņa Ikstena ieskatā Orleāna stāstītā chronoloģija sakrīt ar realitāti. Partija tiešām tolaik bija nonākusi grūtībās. Es domāju, ka gluži bez kaut kādiem tur uguns aizmetņiem diez vai šie dūmi būtu, jo tomēr Orleāna kungs ir vecbiedrs, nu tātad viņš ir lojāls šai partijai, bijis ļoti ilgus gadus. Politologi ieskatā pats svarīgākais šajā ziņā ir tas, ka līdz ar skandālu varētu mainīties arī sabiedrības attieksme ciņā ar ēnu ekonomiku. Daudziem tas tikai nostiprinās sajūtu, ka tomēr politiskajās partijās ar finansēm ir ļoti tālu no viss kārtībā. Un tas, protams, grauz to sajūtu, ka nu, mūsu te maziņos ķer, ja, bet tur lielie blēži ganās pilnīgi nepieskatīt. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs, kurš pats vēl nesen bija šīs partijas biedrs, pauda cerību par drīzu un skaidru rezultātu šajā lietā. Krišs Kairs, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.